Re, viss ēters ir te! Latvijā COVID-19 izplatība sasniedz vēl nebijušas rekordus. 14 dienu kumulatīvais rādītājs uz 100 tūkstošiem iedzīvotāju pakāpies teju līdz 1000. Un iespējams ar laiku var nākties neizbēgami noteikt stingrākus ierobežojumus visiem, ko valdībā iepriekš arī ieteikuši medicīnas eksperti. Tikmēr daudzās Rietumu Eiropas valstīs ierobežojumi būtiski atviegloti, jo sabiedrības vakcinācijas aptvere ir būtiski augstāka, dažviet pārsniedzot un 80 sasniedzot pat 90%. Par dažām no valstīm tuvāk šorīt mēs uzzināsim sarunā ar Latvijas vēstnieku Īrijā un nerezidējošo vēstnieku Portugālē Jāni Sīli. Labrīt! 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 Atcīmredzot, patīkam būt kopā ar jums šorīt. Mums prieks. Tieši tā. Jūs esat no Dublinas, es saprotu, mums pievienojies šobrīd, bet runāsim gan par Īriju, gan par Portugāli. Un tiešām iesāksim ar to, ka šo valstu starpā vai jūs varat kaut kādu saiti minēt. Proti, nu, kopumā, protams, katrai ir sava pieredze, katrai ir savi grūtie laiki bijuši un savi uzvaras mirkļi, bet vai atšķirīgas pieejas vai līdzīgi rezultāti? Jā, nu, par abām valstīm un kopīgo saiti es varu teikt tikai to, ka ir abas valstis ir guvušas ievērojumu progresu Covid apkarošanā un neapšaubām arī vakcinācijas procesā. Bet tas, ko es varu raksturot viņu cīņu ar Covid-19, var raksturot divos vārdos. Tā ir atbildība un tā ir arī solidaritāte. Tās ir rūpes par savu kopienu, par savu pašu veselību, par tautas veselību. Šeit visu šo laiku tika stādītas augstāk par visu. Varbūt, ja mēs sīkāk atskatāmies, un varbūt es varbūt sākšu ar Portugālu, jo pieņem, ka šobrīd varbūt Portugāla Latvijas cilvēkiem vairāk interesē, jo ir rudens un Portugālē vēl joprojām ir saule. Tātad, jā, šeit bija ļoti ilgu laiku ārkārtējā situācija un ārkārtīgi stingri ierobežojumi, dzelžēni ierobežojumi, daudz stingrāki nekā Latvijā. Īrijā arī bija daudz stingrāki. Un man jāsaka, ka Portugālē cilvēki uzticas lēmumu pieņēmējiem, ekspertiem un politiķiem un zinātniekiem. Jau pagājušā gada decembrī tikko parādījās ziņa par pieejamām vakcīnām, tad gan Portugālē, gan arī, protams, Īrijā cilvēki jau ar nepacietību gaidīja, kad būs iespēja un vakcinācijas process tika uzsākts decembra beigās. Un, protams, sākumā tika vakcinētas prioritārās grupas, kas ir, protams, mediķi un seniori. Šis aspekts sakrīt ar Latviju. Jā, mums arī mediķus sāka vakcinēt decembrī, bet pēc tam tomēr drusku pa citām trajektorijām esam aizgājuši. Neapšaubām, jā. Jo ne Portugālē, ne Īrijā cilvēkus nevajadzēja ne pierunāt, ne mudināt, ne arī spiest. Un pat tie cilvēki, kas bija pret, kas Portugālē bija pret vakcināciju, tomēr viņu balss bija ārkārtīgi klusas un arī tās demonstrācijas bija salīdzinoši nenozīmīgas. Un kas, manuprāt, ir pats galvenais, ka Portugālē neviens no politiķiem nenostājās pret šo jautājumu, tātad nenostājās ne pret valstiskiem lēmumiem, ne pret valsti, pat arī no opozīcijas, nē. Kaut gan opozīcija Portugālē, ticiet man, ir ārkārtīgi spēcīga. Starp citu par Portugāli runājot, atgādināšu skatītājiem, ka vēl februārī, tātad gada sākumā, mēs ziņās stāstījām par to, ka Portugāla ir kļuvusi par COVID-19 izplatības epicentru, un situācija bija tik traka, ka pat plānoja pacients, piemēram, uz Austriju transportēt, jo vienkārši nespēja sniegt palīdzību, ļoti strauji pieauga koronavīrusa izplatība. Jūnijā vēl, kad mēs jau te visi praktiski atvieglot uzelpojām, tad nedēļas nogalēs tika ierobežota izbraukšana no Lisabonas. Restorāni drīkstēja strādāt tikai līdz pēcpusdienai. Un jā, nu tika darīts visu, lai veicinātu vakcinācijas aptveri. Jūlijā tad jau samazinoties COVID-19 saslimušo skaitam un pieaugot to cilvēku skaitam, kas tika arī vakcinēti, nu, Portugāla teica, ka cer, ka drīzumā varēs jau arī atcelt ierobežojumus. Un tiešām no ļoti sliktas situācijas, ļoti ātri uz ļoti labu situāciju ir aizgājuši. Vai šis ir vēl viens no tiem gadījumiem, kad, nu, ir tā ļoti bēdīgā un traģiskā pieredze, kas varbūt arī mudina cilvēkus tad saprast, pārdomāt, pieņemt un rīkoties.
Jā, acīm redzot, Portugāles tā sliktā pieredze šajā pandēmijā veicināja to, ka cīņa bija valsts prioritāte un visi saliedējās kopīgai cīņai gan valsts, gan politiķi, gan arī sabiedrība, jo tas bija tiešām tautas labklājības un veselības apdraudējums. Un vienkārši cilvēki ir sajūta, ka ir demokrātijā ir ne tikai tiesības, bet arī pienākumi. Un šajā gadījumā, jā, pienākums pret valsti un pret sabiedrību un arī gal galā pret sevi paši un tuviniekiem bija iet un vakcinēties, lai ar šo sērgu pēc iespējas ātrāk tiktu galā. Tas, protams, nebija viegli. Bija tāpat arī dažādas nelegālās ballītes un visādi citādi pārkāpumi, gal galā, kur gan tādu nav. Par kopējo masu ir jautājums un par to tendenci. Un šajā gadījumā mēs pie Īrijas, ja pārējiem, varbūt arī tur nav bijis viegli pirms gada. Tur bija arī diezgan smaga karantīnas situācija. Un, kā pašreizējo situāciju varbūt ieskicējiet, lūdzu? Gan Īrijā, gan arī Portugālē, cik nopietni ir šie ierobežojumi, kas, ja tādi vispār ir atstāti, kas pašlaik valda abās valstīs? Jā, nu pabeidzot pa Portugāli, tātad no 1. oktobra ir valsts gandrīz atgriezusies, ir pirms pandēmijas režīmā visi veikali, kafēnīcas, bāri, klubi ir atvērti, vakcinācijas certifikātus kafēnīcās prasa tikai nedēļas nogalēs, tāpat certifikāti jāuzrāda tikai ceļot lidmašīnu vai ar kuģi, taču maskas ir joprojām obligāti jāvalkā gan sabiedriskajā transportā, gan lielu pasākumu laikā, protams, aprūpes namos, slimnīcās, lielveikalos, taču pret masku valkāšanu Portugālē neviens nevēršas. Īrijā arī atvieglojumi tiek ieviesti, un tagad visi ar nepacietību gaida 22. oktobri, kad ir paredzēts, ka pavisam tātad valsts ieies daudzmaz normālā režīmā, taču šobrīd arī ir iespēja apmeklēt gan kafēnīcas, gan bārus, gan veikalus, maskās, protams, kafēnīcās un restorānos joprojām iekštelpās tiek prasīts vakcinācijas certifikāts, bet pastaigājot, protams, arī pa Dublīnas ielā un vakaros ir burtiski tādas pašas sajūtas kā pirms 2 gadiem, kad cilvēki jā, bauda dzīvi. Jā, un uzsvērš, ka tas, protams, ir pateicoties plašai vakcinācijas aptverei. Īrijā vakcinējušies 91,4% pieaugušo iedzīvotāju, Portugālē 90%, tā liecina vietnē statista.com pieejamā. Informācija pavisam īsi. Pilnīgi. Viltus ziņas un dezinformācija. Cik nopietna problēma tā ir Īrijā un Portugālē, vai tu arī ir nācies cīnīties? Es teikšu tā, ka gan Portugālē, gan Īrijā tomēr sabiedrība daudz mazāk ieklausās dažādās viltus putnu dziesmās un dezinformācijas ziņās. Un tomēr uzticās tai oficiālajai informācijai, ko dod valsts un eksperti. Tā kā ar to nav problēma. Teiksim paldies par sarunu. Noteikti novēlot arī jums veiksmi darbā abās valstīs ūdumam vēstniekam. Un rezumējot, protams, paldies par atziņu. Atbildība, solidaritāte, kā pieminējāt, ir divi atslēgas vārdi, kas abās valstīs, ko šorīt arī, zinām, mērā pārstāvjāt Īriju un Portugāli, ir palīdzējuši sasniegt tos pietiekami pozitīvos rezultātus, kādi ir pašlaik koronavīrusa izplatības ierobežošanā. Paldies, ka pamodāties tik agri. Jā, paldies jums. Jānis Sīlis, Latvijas vēstnieks Īrijā un nerezidējušais vēstnieks Portugālē, stāstot par to, ka pēc iespējas mazāk ieklausīšanās, kā viņš teica, viltus putnu dziesmās, bet uzticēšanās lēmumu pieņēmējiem ekspertiem, speciālistiem medicīnā un zinātnē ir tas, kas palīdzēs atgriezties pie situācijas, kas jau ir, nu, tā teikt, tuvu normālai. Un 90% vakcinācijas.